Simptomi parādījās oktobra beigās, bet testu nodeva tikai novembra sākumā, stāsta Krista, kurai ģimenes ārsti nebija pat ieinteresēti nosūtīt uz COVID-19 antigēnu testu, lai noskaidrotu, inficēšanās ir bijusi vai nav. Uzkāp temperatūra 37,3, es jūtos tā. Tad es it kā iedzeru Teraflu, man it kā likās, ka es varbūt kaut kur esmu saaukstējusies. Nu, vispār nebija tāda pirmā doma, ka tas būtu COVID. Bet, nu jā, tie simptomi aizvien vairāk un vairāk parādījās. Galvas sāpes bija pilnīgi vaiprātīgas. Es tiešām dzīvoju uz paracetamolu. Tās bija neizturams, tad sāka kauls ļoti laust. Sieviete bija pārliecināta, ka ir inficējusies. Pirmās saslimšanas pazīmes parādījās 28. oktobrī, un pirmo testu Krista nodeva 3. novembrī, savukārt otru 12. novembrī. Tātad pirmo testu Krista nodeva 7 dienas pēc pirmajiem simptomiem, bet otru 16 dienas pēc brīža, kad parādījās COVID-19 inficēšanās pazīmes. Taču abi testi bija negatīvi. Nu jā, tas it kā ir dīvaini, kad arī kaut vai es esmu tur nedēļu slimojus un man neuzrāt pozitīvu to testu, bet nu, es domāju, ka vairāk es tur gribētu vainot to ģimenes ārstu, jo vairāk jau saka to, kad ir jātaistējās pirmajās dienās, kad simptomi parādās. Īpatnējās situācijas skaidrojumu RTV ziņas centās uzzināt slimību profilaks un kontrolas centrām, kur norādīja. Mēs neatbildam par testu rezultātiem, tāpēc ar vairāk jautājumiem jāgriež pie testa veicējiem centrālajā laboratorijā. Centrālās laboratorijas speciālistiem nav iespēja izsekot un ar šādiem gadījumiem iepazīties detalizēti. Var minēt tikai teorētiskus iespējamos skaidrojumus, kas varētu būt vairāki. Tā kā analīzes ir veiktas pirms vairāk nekā 4 mēnešiem, ir liela iespēja, ka cilvēks šajā laikā ir izslimojis. Eksperte epidemioloģe Anda Ķīvīte Urtāne RTV ziņām pauž, ka viens no iemesliem kļūdām ir nepilnības testēšanā. Nevienam testam uz šīs pasaules šis rādītājs nav 100%. Ir testi, kuriem viņš ir ļoti tuvs, nu piemēram, ir ekspres testi, kur no pirksta asinīm uzpilinot, jā, dažas piliens var noteikt, vai tev ir HIV vai nav. Viņiem, šiem te testiem jutība ir 99,9% patiesībā, bet tik un tā viens no tūkstoša, tad šis 0,1% ir tādi cilvēki, kuriem HIV infekcija ir, bet tests būs negatīvs. Epidemioloģi skaidri norāda, ja ir antivielas, tad ir ļoti liela iespēja, ka persona bija inficēta ar COVID-19. Uz visiem šiem te 4000 iedzīvotājiem apmēram desmitā daļai uzrādās pozitīvas antivielas. Tad, nu, katrs desmitais iedzīvotājs varētu būt bijis saskarē vai pārslimojis šo te infekciju. Pašlaik tiek veikts COVID-19 pētījums Latvijas iedzīvotāju vidū, lai noskaidrotu, kuriem iedzīvotājiem ir izstrādājušās antivielas. Ties pētījumā piedalās cilvēki, kuri nav vakcinējušies vai nodevuši COVID-19 antigēnu testu. Pētījums vēl turpināsies līdz marta beigām. Mēs plānojam vairāk kā 6000 cilvēkus savākt. Šobrīd mums ir piekrituši un piedalījušies apmēram 4000 iedzīvotāju. Eksperti gan atzīmē, ja cilvēkiem ir izstrādājušās antivielas, tas nenozīmē, ka personai nebūtu ieteicams vakcinēties, jo antivielas neveidojas pietiekamā līmenī, lai pasargātu cilvēku no inficēšanās. Lotārs Zariņš, Mārtiņš Balka, RTV.